Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam pravieša Ecehiela grāmatas 17. Nodaļā, kur sākot ar 22. Pantu tā ir rakstīts. Tā saka kungs Dievs, es ņemšu no pašas ciedra galotnes un iedēstīšu. No augšējiem jaunajiem dzinumiem es plūkšu un pārstādīšu visaugstajā un dižajā kalnā. Es stādīšu visaugstākajā Izraela kalnā, lai sakuplo zari, lai nes augļus, lai tas kļūst par varenu ciedru, ka zem tā var dzīvot, lai viņa zaru pavēnī dzīvo visādi putni un spārnaiņi. Tad visi lauka koki zinās, ka es, kungs, esmu pazemojis augstāko koku, bet zemo koku esmu paaugstinājis, ka es zaļo koku esmu nokaltējis, bet nokaltušo esmu darījis zaļoksni. Es, kungs, to esmu runājis, un es to esmu darījis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam esi ar katru no mums šajā vakarā, un ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jaunajā Bībeles tulkojumā, kurā visām rakstu vietām ir doti tādi nelieli apakšvirsraksti, tikko dzirdētajam fragmentam no Ecehiela grāmatas tiek dots virsraksts, tāds nosaukums, Izraels tiks paaugstināts. Tas mums iedod tādu vajadzīgo kontekstu, ka tikko dzirdētajos vārdos pravietis iedrošina savu tautu, kas tobrīd piedzīvo grūtus laikus un ir iznīcības priekšā. Viņš iedrošina cilvēkus ar šiem vārdiem un tēliem, Dievs to ir runājis, Dievs to izdarīs, Izraels tiks paaugstināts. Un kā ilustrācija šis tēls par pašas augstākās koka galotnes pārstādīšanu vēl augstāka kalna virsotnē, lai tas koks, kas tur virsgalā izaug, viscaur paceļas pāri visam, kas ir bijis līdz šim. Jaunais Dieva veidotais sākums, tas, ko Dievs šobrīd darīs mūsu dzīvē, ne tikai atjaunos to, kas ir zaudēts. Tas liks visam pacelties jaunā līmenī. Nu, vārdu sakot, šajā tikko dzirdētajā fragmentā mēs sastopamies ar to, ko bieži mēdz dēvēt par Dieva apsolījumiem. Ik viens Bībeles lasītājs rūpīgi iedams cauri gan vecās, gan jaunās derības tekstiem, atradīs daudzas šādas un līdzīgas rakstu vietas. Atklās, ka Dievs parādās ne tikai kā stingrs savās prasībās, un par to cilvēki parasti ir dzirdējuši vēl būdami tālu no draudzes un Bībeles lasīšanas, bet Dievs atklājas arī kā dāsns savā labvēlībā. Viņš nemitīgi runā caur praviešiem svētības un žēlastības pilnus vārdus, tā it kā viņš vēlētos beidzot aizsniegties līdz mūsu sirdī. Un tad, kad mēs lasam šīs daudzās skaistās Bībeles vietas, kur Dievs runā par savu svētību un klātbūtni, tur parasti mums rodas vairs tikai divi jautājumi. Kā tad īstenībā ir? Vai mēs varam un drīkstam to visu tā vienkārši attiecināt uz sevi? Un līdzās tam otrs jautājums, ja tā viss ir patiesība, ko mēs varētu darīt, lai šie Dieva apsolījumi piepildītos mūsu dzīvē? Jo kurš tad no mums nevēlētos dzīvot tādu Dieva klātbūtnes un spēka pilnu dzīvi? Mēs to esam dzirdējuši, kaut vai no šīm pašām Bībeles vietām,
vai kādām tā saucamajām liecībām no cilvēkiem mums līdzās, kā Dieva palīdzība un pieskāriens maina dzīves, kā samezglojumi, kas likās neatšķitināmi, tiek atrisināti, slimības tiek dziedinātas, konflikti izlīdzināti, finanses sakārtotas, mēs esam to dzirdējuši. Un kristīgajā baznīcā ir veselas kustības, kas liek milzīgu akcentu uz šīm reālajām Dieva klātbūtnes izpausmēm, kā viņi paši to dēvē. Ja draudzē nenotiek dziedināšanas, brīnumi un zīmes, tad jau kaut kas nav kārtībā, jo vai tad viena no galvenajām ticības īstuma un dziļuma pazīmēm nav tieši šie svētā gara klātbūtnes redzamie apliecinājumi. Es šovakar nevēlos strīdēties ar šīm tā sauktajām harizmātiskajām vai ticības vārdu kustībām. Tur ir daudz ilūziju un daudz maldu, un to atšifrēšanu mums prasītu pārāk daudz laika. Un tomēr pajautāsim mums pašiem. Nu, kā mēs atbildam uz šiem diviem jautājumiem? Par Dieva apsolījumu nozīmi un par ceļu pretī to piepildījumam. Nu, vispirms tātad par to, kā šādi un līdzīgi Dieva apsolījumi būtu pielietojami. Jo jautājums ir tiešām vietā, vēlreiz pasvītrošu. Vai tad to, ko Dievs ir apsolījis kādam citam, mēs varam tā vienkārši attiecināt uz sevi? No piemēram, ja kāds tēvs savam bērnam apsola mantojumu vai nopērk kādu jaunu lietu, vai tad tas nozīmē, ka šis pats tēvs tāpat rīkosies arī ar mums? No cilvēciskajā pasaulē tā noteikti nenotiek. Mēs zinām, ka lieli apsolījumi un liela svētība tiek dota tuvākajiem, bet pārējie parasti pie šīs laipnības netiek. Vai tad ar Dievu būtu citādi? Un problēma ir tā, ka mēs jau, protams, varam izgudrot dažādus argumentus, kādēļ mums liekas, ka konkrētais apsolījums gan ir pietiekami universāls, vai kaut kādu citu iemeslu dēļ tas attiec uz mums. 21. Gadsimta latviešiem šeit Rīgā mūsu konkrētajā situācijā. Bet redziet, šādi mūsu pašu izdomāti argumenti mūs pieviļ tieši izšķirīgajos brīžos. Jo, aizsteidzoties visam priekšā, apsolījumi ir nesaraujami saistīti ar cilvēka ticību. Bet patiesa ticība nevar rasties tur, kur cilvēks balstās pats sevi. Jo mēs labāk par jebkuru citu apzināmies, cik viegli mēs esam spējīgi sevi piemānīt. Un tāpēc, ja mums ir jātic mūsu pašu argumentiem un konstrukcijām, mums bieži vien nāks piedzīvot neveiksmi. Mēs, protams, varam ar muti to apliecināt, mēs varam pieņemt, ka visi šie vārdi tūdaļ notiks arī mūsu dzīvē, bet tas nenozīmē, ka mēs sirdī spēsim tam noticēt. Jo mūsu sirdis prasa drošu no mūsu mahinācijām neatkarīgu atbalsta punktu. Tā nav nekāda drošība, ja es sev saku, es domāju, ka šī raksturvieta attiecas arī uz mani. Es zinu, ka Dievs katru sauc vārdā, un katram viņš saka kaut ko citu. Jā, bet vai tas nozīmē, ka šie daudzie Bībeles apsolījumi ir mums pilnīgi nederīgi? Ja mēs nevaram tos tiešā veidā tagad paģērēt no Dieva un pārnest uz šodien, vai tie ir bezjēdzīgi? Un atbildi nav tik vienkārši. Jo te mums ir jāatceras sena, bet ļoti nozīmīga garīgās dzīves formula. Ka tad, kad mēs meklējam nevis brīnumus, nevis Dieva spēku, nevis to veiksmi mūsu dzīvē, kas bieži vien mums ir pati svarīgākā. Bet kad mēs tiekam tik tālu, ka mēs sākam meklēt Dieva personu, Dievu pašu, tad mēs piedzīvojam mūsu dzīvē vislielākos atklājumus un pārmaiņus. Jo likums ir tāds, ka tas, kurš meklē brīnumus, beigās aiz izmisuma sāk maldināt sevi, ticēt dažādām pasakām un ilūzijām. Bet tas, kurš vienkārši meklē Dievu, tas sastop viņu un līdz ar to arī brīnumus. Ko
Ko tas nozīmē šajā gadījumā? Tas nozīmē, ka patiešām mums būtu jāvairās no visiem tiem, kas mums sludina, ka mēs drīkstam paņemt vienu Bībeles tekstu ārpus konteksta un mehāniski pašu par sevi tagad mēģināt pielietot. Tā mēs drīkstam darīt tikai tad, ja mēs gribam ievest sevi ilūzijās. Un bieži vien tā arī notiek. Mēs sākumā tā kā pieķeramies šiem Bībeles tekstiem kā tādām maģiskām formulām. Mēs kādu brīdi tā kā ticam, sevi noskaņojam. Bet ar laiku jau mēs paši nespējam noticēt, ka viss ir tik vienkārši. Ka mēs tā drīkstam vienkārši izdomāt. Un tāpēc, ka mēs to esam izdomājuši, tāpēc tas tā arī ir. Tāpēc tā vietā visi šie svarīgie lielie Bībeles teksti mums būtu jāmācās dzirdēt mazliet citādi. Jālieto tie kā līdzības, kā norādes uz Dievu personu. Jo šie apsolījumi, kas ir doti, protams, pavisam citiem cilvēkiem, citos laikmetos, ar mums nesaderīgos kontekstos. Vienlaikus tomēr ir logs uz Dieva sirdi. Uz viņa svarīgāko īpašību. Žēlstību. Visur tur, kur līdzīgi šīs dienas rakstu vietai, mēs lasam, Dievs teica, Dievs apsolīja, Dievs arī darīja. Mēs sastopamies ar viņa žēlstību. Kāpēc? Tāpēc, ka tur netiek pieminēti nekādi cilvēku panākumi, sasniegumi, līdzinējās pieredzes, pat ne lūkšana. Dievs vienkārši apsola rīkoties, un viņš tā dara nevis tāpēc, ka cilvēki ir mācējuši pareizi lūgt vai pareizi dzīvot. Dievu kustina, viņu iekustina, ja tā drīkst sacīt, tikai viena vienīga lieta. Un tā ir viņa žēlastība. Dāsna, nepelnīta labvēlība. Vienkārši vēlēšanās palīdzēt. Un redziet, mēs visi jau esam dzirdējuši tā, ka Dievs ir žēlastības pilns un dāsns un laipns. Bet tie ļoti bieži paliek tikai vārdi, kamēr tie nav piepildīti ar konkrētu saturu. Mums ir nepieciešams šo Dieva īpašību ieraudzīt konkrētu piemēru, konkrētu gadījumu veidā. Nu, ko tad nozīmē žēlastība? Nu, kā tad izpauž tas, ka tā ir bez nosacījumiem? Kā parādās tas, ko mēs saucam par Dieva svētību? Ko nozīmē tas, ka Dievs ir dāsns? Uz ko mēs tādā gadījumā drīkstam cerēt? Un tikai tad, kad mēs uzdodam šos jautājumus, mēs saprotam, cik svarīgi mums ir mācīties Dievu patiešām iepazīt, ne tikai par viņu dzirdēt. Jo šī konkrētība piešķir mūsu prāta atziņai par Dieva žēlastību, ja tā drīkst sacīt mies un asins. Un tikai šī mies un asins, šī konkrētība, šī taustāmā realitāte, ir spējīga aizraut mūsu emocijas un sakustināt mūsu sajūtas un līdz ar to beigās radīt patiesu ticību. Un tāpēc paradoksālā kārtā šie apsolījumi tomēr ir jālas. Tikai vēlreiz sacīšu nevis mehāniski tos pārnesot uz sevi kā maģijas instrumentu, bet ar prieku mācoties iepazīst neskaitāmas situācijas un veidus, kā ir tikusi pierādīta un apliecināta Dieva klātbūtne, Dieva žēlastība cilvēku dzīvēs. Un rezultātā, ja mēs pakavējamies pie šīm rakstu vietām, iedziļinamies, izgaršojam tās, tad mūsos dzimst kāda dziļa pārliecība, ka šī Dieva žēlastība tiešām ir kā milzīgs okeāns, kurš burtiski apņem mūsu dzīvi un pasauli no visām pusēm. Tikai mēs, diemžēl, kādreiz fantastiskos veidos pamanāmies šo žēlstību atraidīt. Un kā tāda milzīga ūdens masa tā spiežas iekšā tajās mūsu pasaulēs, kuras mēs esam iztukšojuši no Dieva klātbūtnes. Un ja vien mēs viņu neatraidītu, šis žēlstības okeāns
mūs dziedinātu un piepildītu visu mūsu dzīvi. Dieva dāsnumam nav robežu, un tie nav tikai vārdi. Kā mēs to zinām, nu palasiet šos daudzos Dieva apsolījumus, iepazīstiet caur tiem Dieva sirdi. Jo pazīt Dievu, tas nozīmē ne vairāk, ne mazākā atrast savai dzīvei drošu pamatu zem kājām. Tas pamats nav manas mahinācijas, tas pamats nav manas maģijas formulas, jo vienmēr kāds stiprāks burvis par mani var visu izjaukt. Manas dzīves pamats ir, ka es pazīstu kādu, kurš mani mīl. Pazīt Dievu ir vienīgais veids, kā tu var iegūt īstu mieru un īstu prieku. Viņš, nevis mēs viņš, ir atbilde uz mūsu ilgstoši sasāpējušiem jautājumiem. Mēs drīkstam uz viņu paļauties. No apmēram tāda varētu būt atbilde uz pirmo jautājumu, kāpēc šie apsolījuma teksti nav burtiskā veidā attiecināmi uz katru no mums, un reizē tie tomēr ir pielietojami katra mūsu dzīvē, katru mirkli. Bet tad, protams, nāk otrs, nemazāk svarīgs jautājums. Kad mēs, piemēram, lasam, kā Izraels tiks paaugstināts. Ko man ar to iesākt no tāda praktiskā viedokļa? Nu, pieņemsim, es esmu sapratis to, ka, nu, protams, šo konkrēto rakstu vietu es tagad nevarētu sacīt, nu, ka tad noteikti Dievs paaugstinās arī mani. Bet tomēr es ticu, ka tajā atklājas Dieva klātbūtne. Nu, ko man darīt ar to? Un te man ir jāatgriežas pie garām ejot jau pieminētā ticības jēdziena. Es sacīju, ka ticība ir nesaraujami saistīta ar apsolījumiem un apsolījumi ar ticību. Tikai te atkal mūs gaida tādas nelielas kā lamatas, jo redziet, daudzi kristieši domā, ka ticība ir atkal tāds maģisks instruments, ka tev atliek tikai ļoti ticēt un tas notiks. Starp citu šādu domu varētu pamatot pat arī dažiem no šiem apsolījumiem, kuri tā arī izklausās, ja tu ticēsi, tad tā arī notiks. Un tad mēs secinām, aha, mums ir vajadzīga ticība. Mums ir tagad kaut kā jākāpina savas ticības, nu, ja negluži ražanums, tad vismaz dziļums un spēks. Bet ja jūs esat mazliet godīgi, jūs zināsiet, ka centieni palielināt savu ticību ir visnotaļ jocīga lieta. Kā tad es varu sākt piespiest sevi ticēt tam, kam man ir grūti ticēt? Kristus mācekļi, pirmie apostuļi, piemēram, reiz tādā lielā izmisumā vērsās pie paša kunga sacīdami, vairo mums ticību. Un acīm redzot, viņi juta, ka ticības pietrūkst, un viņiem negāja viegli ar centieniem pašiem tagad savu ticību palielināt. Viņi saprot, viņi to nevar izdarīt. Tāpēc nedrīkst jūkt ratus zirgam priekšā. Jo nevis ticība nodrošina, ka šie vai citi Bībeles vārdi piepildīsies. Bet tas nemainīgais okeānam līdzīgais Dieva dāsnais raksturs, kurš ir labvēlīgs pret mums arī tad, ja mēs esam bijuši galēji aplami. Tas raksturs, tā Dieva būtība, uz ko apsolījumi norāda, tas ir tas, kas vēlas radīt cilvēkā ticību, proti atbilstošu emocionālu un mentālu reakciju, ka mēs vienkārši atsaucamies šai īstenībai, Dieva sacītajam. Ticība nerada realitāti, tā pieņem to, vai konkrētāk tā pieņem tos realitātes aspektus, kurus virspusē pirmajā brīdī ārēji mēs varētu arī neredzēt. Nu, piemēram, konkrētā piemērā, ja pār mums nogāžās vesela gūzma, emociju un problēmu, tanī brīdī mums ir neiespējami, praktiski neiespējami, nu tā objektīvi turpināt redzēt šo pasauli kā labu, mīļu, žēlstības pilnu,
Nē, tanī brīdī mums pasaule liekas nemīlīga, ļauna, aizdomīga. Vispār es negribu tajā būt. Tā es to redzu. Viss manī tā rāda šo situāciju. Un tomēr tā nav līdz galam patiesība. Jo šajā brīdī mēs redzam tikai daļu no realitātes, mēs spriežam pēc konkrētā dzīves brīža, šī mirkļa, un no tā, protams, viss izskatās bīstami un bēdīgi. Bet vai tā tiešām ir? Un redziet, šeit ir svarīgi mācīties noticēt. Jo ticība spēja atvērt mūsu acis plašākam kontekstam. Un tieši to nozīmē ticēt. Tas nozīmē, ka es rēķinos ar kaut ko, kas varbūt nav jūtams un redzams virspusē, bet kas atrodas mūsu esības pamatā. Vēl iesacīšu, ticība to tur nerada, bet viņa atzīst, ka par spīti visam, ko es šobrīd redzu un jūtu un neredzu un nejūtu, tur manas esības pamatā ir Dieva klātbūt. Viņa mierinājums, viņa gudrība. Viņa spēks. Un tāpēc galvenais rakstu padoms grūtos brīžos ir kavēties šajās pārdomās un lūkšanās pie šiem Dieva apsolījumiem. Tāpēc arī mūsu šī vakara rakstu vieta iesākās ar vārdiem tā saka tas kungs. Un tā noslēdz ar vēlreiz pasvītrotu es kungs tā esmu runājis un es to esmu darījis. Tas ir kā tāds paraksts, kā izcēlums ar trakniem burtiem, kas aicina sadzirdi, nepaskrien garām. Aizkavējies, uzkavējies. Tavas emocijas rāda kaut ko vienu, bet paklausies. Ko iepratī tam saka Dievs? Es zinu, tam nav viegli ticēt. Dažkārt ir grūti pat klausīties tādās lietās. Bet nesteidzies. Ieklausies. Ir kāda balss, kas tevi iedrošina un mierina. Un ziniet, kāpēc tas ir svarīgi? Jūs jautāsiet, vai tā nav tāda sevis mānīšana? Nebūt nē. Tas ir svarīgi tāpēc, ka paradoksālā kārtā visu mūsu dzīves notikumu nozīme, nevis paši notikumi, bet šo notikumu nozīme, viņu būtiskais saturs, ir vienmēr atvērts jautājums. Es gribu sacīt, ka lai cik smags būtu, piemēram, kāds trieciens, vai cik sarežģīts būtu notikums, kam mēs esam gājuši cauri, tas, kāda būs šī notikuma nozīme, ir atvērts jautājums. Vai šis notikums būs zīme tam, ka tagad viss ir beidzies, viss ir iznīcināts, jeb, šis pats notikums būs zīme, ka viens periods manā dzīvē noslēdzās un kaut ko jaunu Dievs tanī brīdī radīja. To, ko nozīmē šis notikums, ko nozīmē tas, kam mēs esam gājuši cauri, to nosaka nevis notikums, bet tā turpinājums. Un to veido mūsu attieksme, mūsu interpretācija par notikušo un mūsu izvēles, ko ar to darīt. Respektīvi, tas ir paradoksāli, bet par to ir vērts padomāt. Mūsu šodiena viņa saturu iegūs tikai nākotnē. Notikumi notiek tagad, bet ko tie nozīmē, mēs nezinām. Es šodien iekļuvu avārijā. Kas tas bija? Vai tā bija katastrofa, kas nozīmē, ka es nekad vairs nebraukšu ar mašīnu? Vai varbūt tas bija iemesls man tikt pie jaunas mašīnas? Vai varbūt... Tas bija sākums maniem centieniem palīdzēt citiem nenonākt šādās situācijās. Varbūt tas bija pavērsiens visā manā dzīvē. To faktu, ka kaut kas ir noticis, es zinu šodien, bet kas ir noticis, to es sapratīšu tikai vēlāk. Un redziet, tāpēc šiem Dieva apsolījumiem ir milzīga nozīme. Jo tad, kad izrēlieši bija aizvest trimdā, tur daudzi bļaustījās un teica, tās ir beigas. Tā ir katastrofa. Dievs mūs ir pametis visi pa galam. Un ārēji skatoties, tā varēja arī spriest.
Cerībai nebija liela iemesla. Un tad nāk kāds pravietis un saka, tā saka tas kungs. Es ņemšu galotni un destīšu. Dievs šeit rada kaut ko jaunu. Un ziniet, tā jaunā ciedra, ko viņš radīs vecās vietā, būs vēl augstāka par iepriekšējo. Tie mūsu naidnieki, kuri šobrīd liekas tik spēcīgi, beigās nokaltīs, jo viņiem nav garīgo sakņu. Un tie, kas jūtas iznīcināt un nokaltuši, tie zaļos. Pravietis vienkārši runā par Dieva dāsnumu, par viņa nemainīgo labvēlību. Un ļaudis, kas spēja dzirdēt, tie maina savu attieksmi, maina savu notikumu interpretāciju, izdara citas izvēles un sanāk paradoks, ka tieši tāpēc, ka šie apsolījumi vārdi tika sacīti un tika satvērti, tie piepildās. Nu, tātad Dieva pazīšana ir tā, kas rada ticību, bet ticība ir tā, kas mudina visam, kas pašlaik notiek un kas ir bijis visam tam piešķirt labāku nozīmi jau šodien un vēl pārāku nozīmi rīt. Un tāpēc šādas un līdzīgas rakstu vietas ir vērts atkal un atkal lasīt. Jo arī šajā aspektā apsolījumu konkrētība ir ļoti iedvesmojoša. Lasot konkrētos apsolījumus, mēs redzam konkrētus veidus, kā visnotaļ drūma tagadne. Dažādos gadījumos ir tikusi pārvērsta par spožu turpinājumu. Un tas mūs iedvesmo nenolaist rokas. Ir noticis tas, kas ir noticis. Tas nav vienkārši, tas nav viegli. Mums katram dzīvē ir ļoti grūti brīži. Bet Dieva dāsnums ļauj visas lietas vēst par labu. Un tas, kas ir noticis, ja tas tiek vērsts par labu, tad beigu beigās izrādās, tas bija labs vai ne. Un tas ir tas paradoks, ka ticība Dieva žēlastībai, ticība tam, ka viņš mūs neatstās un palīdzēs, šī ticība, ko mums apraksta un atklāja šī apsolījuma, ir tie, kas piepilda mūsu dzīvi ar reālu svētību, ar reālu spēku. Un mēs tiecamies augšup pāri augstākajām galotnēm.